Re, ko viņi ir. Viņiem es iepazinos šovasar. To cool off in the shadows, then into the street. Following the water, there's a bearded man paddling in his canoe. Looks as if he has come away from the Cayman Islands. Sākšu visu no sākuma. Latvijas kristīgā studentu brālība ir draugi, kas ir viena no lielākām vērtībām, ko dzīvē cilvēks var sasniegt. Tad šeit tu vari dabūt to pārēm. Ja cilvēks runāja par Kristu, bet nevis tikai runāja, bet es tiešām redzēju, kā viņi to dara pa īstam. Iespēja redzēt kaut ko citu un atšķirīgu. Dažreiz tas ir izmaiņas uz visu mūžu. Patīk, kā viņi par pasauli, par lietas, attiecības, kāds ar viņiem. Un kāpēc es esmu šeit? Kāpēc es to visu stāstu? Vasarā es biju nometnē. Ir dažādi iemesli, kāpēc cilvēki brauc uz nometnēm. Ļoti jauki cilvēki, ar visiem var parunāties un patīk tas, ka ir dažādi cilvēki. Ar darīt tiešām ļoti liela iespēja brīvi izteikties, brīvi justies. Tur ir kaut kāds izaicinājums vienmēr iekšā. Tas nav nekas tāds, pret ko tu vari palikt vienaldzīgs. Jā, tā ir vēl viena iespēja, kur tu piedzīvo tādas lietas, dari visu kaut ko tādu, ko tu citādi nekad nedarītu. Spēlē futbolu vai ko tādu. Jā, un tas laiks, ko tu pavadi šeit, tas vienmēr ir kaut kas tāds svētīgs. Man patīk tas miers, ko es izjūtu šajā nometnē, ka nav nekādu stresu. Tagad man riktīgi tā ļoti daudz visādi ideju, domu pa galvu jaucas. Es domāju, ka pēc kāda laika, kad tas viss noskaidrosies, tad es varētu atbraukt vēlreiz uz kaut ko tādu. Nav jau tā, ka es aizbraucu uz nometni un viss. Es jau mēnesi eju uz bībeles studiju grupiņu, un tas izskatās apmēram šitā. A streamer, he could make pebbles dance. Vēl brālība rīko lekcijas un seminārus visu gadu. Un šo laiku esmu atrasts dažas atbildes, bet pats labākais es esmu uzdrīkstējies atzīties pats sev, ka man ir daudz jautājumu. Man jāatzīst, šī daļa man patīk vislabāk. Varbūt tu domā, kāda tam visam jēga? Tas lielā ziņā, man liekas, mainīs manu personību. Es domāju, kā tas būtu varējis būt. Sākumā, kad es atnācu, man ļoti pārsteidz par to, ka ir mazās grupas un var runāt par Dievu, jo es nemācēju formulēt savas attiecības ar Dievu. Šo nometni redzu vairāk kā iespēju dot citiem to, ko Dievs ir devis man. Jo te ir ļoti forši, un pēc tam, kad aizbrauksim mājās, tad atkal dzīve iestāsies savās vietās, un to, ko tu būsi saņēmis, tas tev palīdzēs dzīvot tālāk. Es arī prātoju, kāda tam jēga. Es neko daudz nezinu par to Kristu, bet tas, ko es esmu piedzīvojis šajā vasarā, tas man liek domāt. These canals, it seems, they'll go in circles, places look the same, and we're the only difference. The wind is in your hair, it's covering my view. I'm holding on to you,
like we hide until tomorrow.